Re, viss ēters ir te! Bet vēl par kādu tematu, kas nereti tiek pārrunāts radalokā vai draugalokā. Kāpēc parasti jautā, kad tev būs bērni, bet nejautā, kāpēc tev ir bērni? Vai māca loma ir katras sievietes mūža vienīgais sapnis? Par to diskutēs jaunākajā digitālā satura projekta Būras sērijā Dzīve bez bērniem. Latvijā sabiedrība pagaidām ir vairāk neizprotoša, ja sieviete vai pāris paziņo, ka nevēlas bērnus. Iemesli tam, kāpēc sieviete nevēlas bērnus, ir visdažādākie, bet vai viņai jājūtas vainīgai, ka nepiepilda sabiedrības gaidas? Par to šajā būrī diskutēs Mētra Saberova, māksliniece, kura veikusi sterilizāciju, jo ir pārliecināta, bērnus nekad negribēs. Un Elīna Lūsa, trīs dēlu mamma. Pilnu ierakstu meklējiet svētdien pēcpusdienā LSMLV, bet tagad neliels ieskats šajā diskusijā. Es personīgi neprecētu un bez bērniem biju savā ziņā nelaimīga. Kāpēc man vajadzētu ņemt un upurēt sevi, savu ķermeni, savu dzīvi un radīt kaut ko tikai tāpēc, ka tas ir tā pieņemts? Tikai pēc savas personīgās pieredzes es sapratu to savu upuri, kā es nolieku sevi bērniem. Tāpēc šie jautājumi, kāpēc tev nav bērnu, ir ārkārtīgi smags slogs, ko uzspiež sievietēm specifiski. Es redzu savu dzīvi tikai ar bērniem. Ar adoptētiem vai ar saviem bērniem, ar pieņemtiem, ar draugu bērniem. Man tā bērnu nebūšana nav upuris. Tas izklausītos labi. Ak, es smocekli, nabacuīti vai ne? Bet tā nav. Tas nav man upuris. Un vienkārši negribu. Un tad tā realitāte ir, ka cilvēki negrib bērnus un netaisa bērnus. Vai tiešām sabiedrība tik ļoti uzspiež? Vai tiešām sabiedrība tā nāk virsū un tagad tev ir jādzemdē bērns? Vienmēr ārsti vienkārši uzspiež savus morālos viedokļus, ka sieviete pārdomās. Man ļoti žēl, ka maniem bērniem vajadzēs strādāt vairāk uz tām izvēlēm, kas ir izdarīts jaunībā un tiem cilvēkiem, kuri izvēlas apzināti, ka viņiem nebūs bērni. Zinu, ka gan es, gan citi cilvēki, kuriem nav bērni, arī dod daudz ko sabiedrībai. Tas noteikti nav tāds sautīgums.